Parīzes smalkajās aprindās pazīstamā kurtizāne Violeta ir neglābjami slima, bet tad viņas dzīvē ienāk Alfredo. Nāvi attālina pēkšņa un kaislīga mīlestība. Tomēr arī tai nav lemts būt ilgstošai. Šo Aleksandra Dimā dēla radīto kamēliju dāmas stāstu 19. Gadsimta vidū operā iedzīvināja Giuseppe Verdi. Tagad Traviata un Dimā darbs ir sapludināts Nacionālā teātra iestudējumā La Critusī. Tā ir ļoti neatkarīga sieviete, ļoti... Mēs varam lietot visādus gudrus vārdus, tur emancipēt un vēl visādi, bet nu viens kaut sieviete, kas visu sasniegos ar savu darbu, visādu, bet viņa ir tikusi tur, kur viņa ir tikusi, un tad tā mūsu krišana ir tajā, ka tādas spēcīgas sievietes iemīlās, tad bieži vien tas kritiens ir ļoti smags. Režisori Ināras Lūcka šo stāstu veidojusi balstoties uz Verdī operu. Tas ir gan sižetiskās atsauces, gan neskaitāmas ārijas aktieru izpildījumā. Tomēr to nevajadzētu uzskatīt kā operu iestudējumu. Mēs nedziedam operu. Mēs esam pēc Verdī un pēc Aleksandra Dimā dēla. Es nesaku, ka šeit ir operas teātris, šeit ir nacionālais teātris, kurā mēs dziedam vienkārši šo mūziku. Mūzika šeit patiešām skan daudz. Nevelti anotācijā kā viens no iestudējuma autoriem tiek norādīts komponists Edgars Mākens, kurš Verdī partitūrā ir piemeklējis tieši šīm iestudējumam atbilstošus risinājumus. Es esmu pārlicis tātad orķestri ansamblim, kas jau ir pats par sevi ir darbs. Un es dažas lietas esmu pierakstījis klāt arī balstoties uz Verdī, piemēram, kaut kādām otrā plāna tēmām, pavadījuma tēmām, kuras es paņēmis un izvērsis par pāris interlūdijām. Nu, tāds tas, tā kā visas materiāls ir balstīts uz Verdī, vienkārši manā interpretācijā. Reizē tas bija arī izaicinājums aktieriem. Dita Lūriņa atklāja, ka šim iestudējumam aktieri ir gatavojušies gadu, pievēršoties gan operas dziedāšanai, gan itāļu valodai, jo Verdī libretis skan orģinālā. Man gāja ļoti grūti, kā tie itāļi domā, ka uz vienas astoņdaļas var aptuveni četrus patskaņus izdziedāt, nenorādot aptuveni kādā ritmā, nu tā, bet ir visādi zināmi nerakstītie likumi, ja, kur ir jāzina, kā tieši šie patskaņi jāsarindo. Tā kā man gāja ļoti grūti. Protams, vieglāk ar šādiem uzdevumiem tiek galā profesionāli dziedātāji. Tādēļ otrā sastāvā Violetu atveido dziedātāja Kittija Mināte, bet pirmizrādē Alfredo lomā iejutās Daumans Kalniņš, kuram materiāla apgūšana prasīja vien dažas dienas. Nācās lekt iekšā apslimušu aktieru vietā un patiesībā jā, nu šī ir laikam ceturtā pilnā diena teātrī. Laikam tas mans vilinājums tajā teātrī pa laikam ienākt ir tik liels, ka pat pie tiem esošiem apstākļiem es kaut kā viņi mani tomēr ar viņu tā notvēra. Tāpat iestudējumā piedalās Daiga Gaismiņa, Maija Doveika, Gundars Grasbergs un citi skatuves mākslinieki, ieskaitot mūziķu ansambli Edgara Mākena vadībā. Jānis Lācis, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.